Labvakar, sveicam jūs svētkos, priecājamies būt kopā ar jums. Garā pupa. Novembris ir tāds ļoti īpašs laiks, un vēl pavisam nesen, varētu teikt, ir noslēdzies arī veļu laiks, tādēļ nākošā būs veļu dziesma.
Thank you.
Kokli tas ir pavisam īpašs instruments. Un šovasar bija ļoti īpašs notikums, kas bija pasaules koklētāja nometne. Pirmā tāda. Tas notika tieši pateicoties kocēnu novada atbalstam. Paldies! Un kā nākošo es vēlētos nospēlēt dziesmu, ko es saucu stāsts par kokli. Un stāsts nāk no tautas dziesmām par jaunu meitu, kura iet gar upi, lasa ziedus, bet tad kā sanāk, kā ne viņa iekrīt tajā upē, bet upe to jauno meitu nevar paturēt, iemet jūrā, bet arī jūra to meitu nevar paturēt un izmet uz kāpas. Tajā vietā izaug kupla liepa. Svētu rītu nāk brāļi un cērt koklas no šī koka. Un kad viņi spēlē tās koklas, tad māte gauži raudādam saka, ka tās jau nav koklas, ka tā ir tā meitas dvēselīte. Thank you.
Un DJs Monsta, lūdzu, nāciet atpakaļ.
Laima Jansone un DJs Monsta, paldies par koncertu! DJs Monsta saka, ka vajagot vairāk bumbulēt. Ja kādam gribas dejot, tad nekaunieties, nekautrējieties. Jo svētki! Priecīgus svētkus!